Labdien visiem! Šodienas tēma ir Fourier transformācijas. Jā. Tātad šodienas lekcijas, tiešsaites lekcijas ietvaros, mums būs jāsaprot tikai viena vienkārša lieta. Jā. Kas ir Fourier transformācija? Ar ko viņa atšķirās no Fourier rindas, jā, jo mēs līdz šim skatījāmies Fourier rindu. Jā. Un priekš kam tāda transformācija vispār ir vajadzīga un ko viņa mums dot. Jā, tas ir viens vienīgs mērķis šai lekcijā. Un mums būs principā jāiepazīst pāris jaunas formulas, vairāk nekas. Un, bet mums būs jāpadiskutē, kam, ko tas viss dot, jo šī te Fourier transformācija ir principā, var teikt, kronis, jā, visai šeit te konstrukcija, un tā ir vispārinātākā operācija, kas tieši tiek izmantota šīs te Fourier darbošanās kontekstā, jo viņa ļauj aprakstīt ne tikai periodiskus signālus, bet arī jebkādus citus neperiodiskus un tā tālāk signālus, kurus mēs līdz šim nevarējām izdarīt, un Fourier transformācija arī tiek plaši lietota arī citās nozarēs, kā vispār gadījumu signālu analīze un tā tālāk. Un faktiski šī te Fourier rinda, par ko Fourier runāja savā darbā 1700 kaut kādā gadā, tas ir tikai spec gadījums tai Fourier transformācijai, kas strādā daudz plašākā gadījumu lokā, un, protams, nevienmēr viņi ir vajadzīgi periodiskiem signāliem, mums vienmēr pietiek ar Fourier transformāciju, bet, ja signāli nav periodiski, mums ar Fourier rindām mums būs nepietiekoši. Ok. Sākumā mēs nedaudz paskatīsimies uz šo te divpusējo Fourier rindu. Ļoti interesanti. Nu, labi, aki. Man tomēr ir radosies vēlme ieslēgt monitoringu. Es būšu divreizes tagad. Ok. Jauki. Tātad divpusējā Fourier rinda. Mēs visi no iepriekšējās lekcijas atceramies, ka viņa bija komplekso eksponentu funkciju bāze un viņa balstījās uz trigonometrisko rindu, ja jūs atceraties. Tā trigonometriskā rinda bija vienkārši kosīnusi un sīnusi, kas ir visa pamats. Ja? Tā bāzes ideja aizvien arī tās Fourier transformācijas pamatāja šie te sīnusi un kosīnusi. Un tas ir pamats, lai vispār to saprast. Bet pa virsu viņai, izmantojot Eilera formulu, ka sīnus, ka E pakāpē jotīgs, var tikt reprezentēts kā kosīnus no x plus imaginārā vienība reiz
sinus x, mēs varam iegūt rindu, kas inkapsulē abas šīs te daļas, un katras rindas loceklis satur gan sinus un gan kosinus. Un tas ir ļoti jauka konstrukcija, jo mēs it kā samazinam tās rindas locekļu skaitu divreizes. Cena, protams, tam ir tāda, kad mums ir jāizmanto negatīvās frekvences reālu signālu. Aprakstam, jo ir tas j sinus x, un ja mums nav negatīvo frekvenci, šis te j nekādā veidā nevar tikt nokompensēts, un tāpēc rinda sastāv no pozitīvajiem locekļiem ar pozitīvajām frekvencēm un negatīvajiem locekļiem ar negatīvajām frekvencēm, kuriem j ir ar mīnus zīmi, un attiecīgi ir mīnus sinus tajā summā, un tie sinusi saskaitoties kompensē viens otru, un attiecīgi pazūt no formulas, un līdz ar to paliek tikai reālie saskaitāmie, un attiecīgi mēs varam ar šo te komplekso rindu reprezentēt arī reālus signālus, kuriem nav nekādu jota sastāvdaļu, un līdz ar to sanāk, ka mums šādiem te kompleksiem signāliem ir simetriski spektri, kuriem attiecīgi mums ir reālās un imaginārās daļas, kompleksi, tās imaginārās daļas ir kompleksi saistītas savā starpā, negatīvajā frekvenču apgabalā mums ir tas pats moduls, bet zīme ir pretēja, un tad, kad mēs studēsim šīs te tālāk Fourier transformācijas, tas viss paliek spēkā. Ja šeit mēs redzam, kad, nu, principā arī otrādi var izdarīt, ka mēs varam kosīnusi izteikt kā summu no e pa k pie j plus e pa k pie mīnus j, attiecīgi aizvietojot, redziet, šeit n ir no 1, šeit n no mīnus bezgalības, attiecīgi tas mīnus j un plus j šeit faktiski veidojas pāri no e pa k pie, man attiecīgi aizvieto tos kosīnus. Arī šīs te leņķis, fi, tiek likvidēts un ielikt šeit, iekšā šajā C, jā, jo viņš tagad ir kompleks, un J fi ir šī te koeficenta faktiski kompleksitāte ir saistīta tieši ar šo leņķi. Ja mums būtu darīšana tikai ar šiem moduļiem, tad C varētu būt arī reāls, bet ņemot vērā, ka mēs tur ieliekam to leņķi, tad faktiski mēs inkapsulējam to leņķi iekšā koeficentā, un sanāk, ka mums ir kompleksā skaitļa modulis reprezentēja to CN, kas ir reāls skaitlis šitai vietā, un fāze šim kompleksējiem skaitlim, tas FN iet iekšā, ja, un viņi abi saiet šajā te kompleksējā koeficentā C. Ja, viņš iekšā satur gan FI, gan šo to moduli C. Un šī konstrukcija ir pamatā tai Fourier rindai, par kuru mēs runāsim šodien visu lekciju, un tas arī ir vienīgais, kas mums būs jāsaprot no šīs lekcijas. Ja, šeit arī ir grafiskā reprezentācija, ja mēs darbojamies ar reāliem signāliem, mums nav vajadzīgas nekādas kompleksās eksponentes, visi jauki mēs varam aprakstīt ar parastu rindu no kosīnusiem, jeb kosīnusiem un sīnusiem, bet mēs varam to sīnus kosīnus apvienot, attiecīgi iegūstot tikai kosīnusus, bet ar dažādām fāzēm. Nu, jāatcerās, ka sīnus un kosīnus jau principā ir viena un tā pati funkcija, tikai ar dažādu fāzi, un tas, ka viņi tik dažādi saucās, dažreiz cilvēkus mulsina, bet tas ir tas pats vienkārši vilnītis pārbīdīts pa 90 grādiem. Tāpēc mēs faktiski reprezentējam ar tiem vilnīšiem, tā ir tā melnā funkcija. Bet mēs varam reprezentēt jau ar kompleksējiem vilnīšiem, kuri sastāv no sinus, kosinus pāriem, un tās ir sarkanie stabiņi, kurus mēs iegūstam, un tās ir šīs te kompleksās eksponentes. Jā. Un šie te C ir tie paši C. Jā. Tas ir pats jaukākais, ka šīs C1 ir tas pats, kas C1,
Un, redz, bet sarkani ir divreiz mazāki. Jo kosīnus ir EPKP jotīgs plus EPKP mīnus jotīgs dalīts uz divi. Ja, un līdz ar to šīs te viena puse, kas ir te, viņa mums izraisa visu locekļu samazināšanos divas reizes, izņemot šo te līdzkomponenti, kas, redziet, speciāli te tiek iznest, jo viņa jau pa sevi ir viena puse šitādi te speciāli sataisīt, lai beigās mēs varētu iegūt šo it kā ļoti jauko formulu, kas ir labajā pusē. Bet cena, jā, cena ir tas, ka mums ir tās negatīvās frekvences. Ir jāsaprot, ka nu, tādai fizikālas interpretācijas tās negatīvajām frekvencēm nemaz nav. Un frekvence pēc būtības vispār ir vienkārši mērs šīm te bāzes funkcijām, jo spektrs ir vienkārši ir šis te signāla reprezentācija caur kaut kādām bāzes funkcijām, un spektrs ir šīs te reprezentācijas, nu, faktiski spektrs ir tā reprezentācija, un frekvence ir šīs te reprezentācijas šai gadījumā x, as, jā, mēs varētu, teiksim, ja jums būtu bāzes funkcijas nesinusoidālas, tad pa frekvencēm vairs mēs nerunātu, mēs runātu vienkārši par bāzes funkciju indeksiem, bet ideja būtu tieši tāpat. Tāpēc it kā tā negatīvā frekvence mums šeit arī nav nespēlē tādu briesmīgu lomu, jo frekvence pat pa sevi ir diezgan abstrakts jēdziens, sevišķi šo spektrus situācijās, tas ir vienkārši mainīgais. Tūlīt mēs redzēsim, ka pārējot uz neperiodiskiem signāliem frekvence iegūst vispār tādu mainīgā statusu vienkārši. Bet pirms mēs pārējam pie neperiodiskiem signāliem, mums ir jāapskatās, kā mēs vispār varam aiziet uz neperiodiskiem signāliem no periodiskiem. Kā mēs no rindas, ja? Jo rindu viss ir skaidrs, bet rindas locekļi šeit. Kāds ir attālums starp spektra koeficientiem? Kas man var pateikt skaidri un vienkārši? Tā es runāju pats ar sevi? Viens dalīts ar tē. Un kas ir lielais tē? Tas bija periods. Jā, tas ir periods. Jā. Tas ir skaidri jāsaprot, ka šīs te spektra komponentes ir saistītas ar signāla periodu, jā, ar pētāmā signāla periodu. Un ja signālam nav perioda, mēs nekādas harmonikas nevaram izdalīt. Un viņas tieši atrodas ik pēc tāda attāluma, kāds ir signāla periods. Lai arī kāds būtu sarežģīts signāls, viņam ir jābūt periodiska. Un jo īsāks ir tas periods, jo tālāk šīs te harmonikas izvietojas. Jo viens dalīts uz te, šīs te attālums ir apgriezti proporcionāls šim te periodam sanāk, jo īsāks ir signāls, jo mazāk viņam ir to harmoniku, un tas ir foršāk. Bet tiklīdz viņš ir sarežģītāks un garāks un atkārtojas retāk, tad tās harmonikas sāk sablīvēties savā starpā. Un tas beigu beigās rada problēmu, un mēs to tūlīt paskatīsimies, kāda problēma tur rodās. Ok, labi. Tātad, skatāmies, tātad šeit ir tāds piemērs. Mums ir pusviļņu sinusoīda ar periodu T.
pieņemsim, ka tur tas ir viena sekunde. Ja ik pēc sekundes atkārtojas tāda impulsi. Ja mēs tagad uzzīmēsim, ja mēs tagad sāksim palielināt šo te attālumu, tad šis attālums samazināsies starp spektra komponentiem. Bet tas vēl nav viss. Varbūt es pat sākšu ar nākamo slaidu. Varbūt īstenībā būtu savādāk tas jārāda. Redziet, šeit ir taisnstūra impulsi. Ar periodu vienu sekundi. Melnais ir spektrs, ja, ekur. Pen color. Paņemsim melnu. Ekur, šitais ir šī te taisnstūra signāla spektrs. Rausmīgi labi. Jā, šeit ir nulles. Šitajā vietā ir nulle. Šitajā vietā ir nulle. Tagad, kas notiek, ja mēs palielinam periodu, atstājot to pašu amplitūdu? Sarkanie. Tātad. Pats. Cik štruntīgs tas viss ir. Te. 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 Redziet, tās harmonikas kļūst divreiz biezrākas. Un viņas arī kļūst divreiz mazākas. Ja? Diemžēl šeit nav dzēšamā nemaz. Ja? Un tad to es nevaru izdzēst sarkanu līniju, kas ir pa daudz uzzīmēt. Ja? Mēģināšu viņu aizkrāsot. Ja? Īstenībā viņas te nav. Ja? Viņa sākas tur. Šitā ir tikai melnāšai. Redziet, sarkanajā gadījumā tās harmoniku amplitūdas ir arī kļuvušas tieši divreiz mazākas. Bet viņas ir divreiz biežāk. Un kā jūs domājat, kuram signālim ir lielāka jauda? Šim vidējā vai šim otrajam sarkanajam? Pirmajam, jo tur divreiz vairāk. Tātad dabiski, ka šim vidējā jauda būs apmēram, teiksim, ja šeit būtu viens volts, tad būtu kaut kur, tad būtu acīm redzot, kvadrāts arī būtu viens un vidējā vērtība būtu pusvats. Ja šito kvadrātā uzceļot, sanāktu, ka te ir tikai ceturdaļu vāta. Ja, tās amplitūdes arī ir mazākas šeit. Viņi ir it kā divreiz biežāk, bet viņas nenodrošina to jaudu, tāpēc, ka jo visas tās harmonikas tiek kāpinātas kvadrātā, ka jūs rēķināsiet jaudu un sanāk, ka divreiz lielāka amplitūda izraisa
četreiz lielāku jaudu, ja, un tas, ka viņas divreiz biežāk nekompensē to, ja. Jo viņām katrai četreiz mazāka jauda. Un sanāk, kad visumā sarkaniem ir divreiz mazāka vidējā jauda nekā melnējiem. Ja mēs to procesu tā paturpinām, ja, piemēram, zilais ir 4 sekundes, paņemsim zilo krāsu, nu, būtībā viņš te sākas, šitā te brusku tā nepareizi te ir uzzīmēts. Tad zilajam harmonikas atrodas te, te, ja redziet šitā te viņas, viņas sablīvējas. Un viņu attiecīgi dabiski, ka šim jauda vēl būs divreiz mazāk. Neskatoties uz to, ka viņas divreiz biežāk, bet viņas ir divreiz mazāk, un līdz ar to katras harmonikas jauda ir četreiz mazāka. Jā, var pārbaudīt. Ja mums ir vienu voltu sinusoīde ir pusvats, tad pusvoltu sinusoīde jau ir attiecīgi četreiz mazāka jauda. Un sanāk, kad ja mēs tagad vispār pataisītu viņu neperiodisku, tad acīmredzot tās amplitūdas vispār būtu tik niecīgas, ka mēs nevarētu saskatīt. Tur mums rastos arī problēma. Šeit arī tālāk ir vēl viens piemērs. Var ātri apskatīties ar divpusējo spektru, kad redziet, šeit ir parādīti trīs gadījumi. Tātad te ir signāla periods un tau ir, ir impulsa platums. Ja? Tātad iepriekšējā gadījumā, ja, piemēram, šeit ir, tiksim, ir tādi taisna stūra impulsiņi un šis attālums ir te. Ja, tas, tas ir tas periods un šis, ah, Un es, ka te pat andu nav. Un tas ir tas tau. Šī līnija liek, tas viņu nevar izdzēst, jo tādas funkcijas nav. Tātad šeit ir parādīts divpusējais spektrs, ja mums impulsa platums ir trešdaļa no visa perioda. Ja? Paskatīties. Te ir ļoti svarīgi arī, jūs, kad taisīsiet varbūt laboratorijas darbu, man liekas, ka tas ir trešais laboratorijas darbs. Kādreiz mēs arī taisījām laboratorijā uz īstiem oscilogrāfiem. Svarīgi ir redzēt, ka tieši tā trešā abā forši, ka tā trešā harmonika ir nulle. Ja, un tā attiecīgi pēc tam sestā, devītā. Attiecīgi Šeit, kur impulsa platums ir tikai sestdaļa, tad sestā, 12. 18. Harmonika ir nulle. Respektīvi, šī te nulle vienmēr atbilst viens dalīts uz impulsa platums. Ja, tas arī būtu liederīgi atcerēties, kad, kad šīs te pirmās lapiņas divpusējais platums ir tieši divreiz, tas ir divi dalīts uz impulsa platumu laikā. Jeb vienpusējais attālums ir viens dalīts uz impulsa platumu laikā. Ok, bet arī svarīgi redzēt, ka tās amplitūdes šeit samazinās. Viņas samazinās un samazinot impulsa platumu, viņas samazinās, un ja mēs
visu laiku sašaurināsim impulsu, mēs beigu beigās nonāksim uz situāciju, ka šeit būs vienkārši līnija un nebūs vispār ko skatīties. Ļoti lēni strādā. Jūs neredzat, bet man ir smilšu pulkstenīts, kas griežas. Attiecīgi, ja mēs gribam iet pa slaidiem atpakaļ, viņš arī animāciju slaidz iekšā, un tas ir drausmīgi. Tā, ok, labi, mēs atgriezamies uz šito slaidu. Tātad, lai šo te problēmu pārvarētu, mēs izmantojam D omega. Tātad, it kā mēs no frekvencēm, ja, no konkrētām frekvencēm pāriem uz bezgalīgi mazu frekvences pieaugumu. Un attiecīgi, ja mēs pareizinam ar šo te RN, ja, tad sanāk, ka šeit, piemēram, ir, teiksim, mēs iedomājamies, kad rindas gadījumā tā frekvenču skala ir diskrēta, ja, jo harmonikas atrodas uz frekvencēm n reiz 2π dalīts uz t lielais. Un ja mēs tagad sākam, ja mēs to t samazinām, tad viss tas frekvenču tīkls, ja, šeit iet runa par it kā frekvenču tīklu, viņš sablīvējas un pārvēršas par nepārtrauktu kontinuālu. Tātad šeit mēs redzam, kā no diskrēta, ja, no diskrēta mainīgā mēs pāriem uz kontinuālu mainīgo. Un šeit gadījumā kontinuālo mainīgo mēs saucam tāpat par omegu, bet viņš iegūst tādu pašu statusu kā laiks. Ja. Viņš ir kontinuāls un tās nav kaut kādas, teiksim, frekvences vai, piemēram, kā T ir konstante vispār, ja, šeit. Un n reiz t ir vienkārši kaut kādas konstantes, n vai n dalīts uz t ir vienkārši arī kaut kādas konstantšu. Tā ir vienkārši grupa no konstantēm, jā, jo tas ir it kā diskrēts tīkls, jā, ja diskrēta kaut kāda, kā to varētu pareizi teikt, rinda, jā. Tad šeit mēs no rindas pārējam uz omegu, kas ir absolūti kontinuāls. Un attiecīgi šo te amplitūdu formula, kur mēs, šī nāk no Fourier rindas, ja, ko mēs skatījāmies pagājušajā lekcijā, mēs iegūstam arī šo te bezgalīgā samazinājuma problēma šeit, jo mums sanāk, ka S no T reiz E pakāpē 2πTT kļūst bezgalīgi maz. Mēs tagad skatāmies, kas notiks, ja mēs šo, ja, tad mēs ja mēs to lim pieliksim priekšā šai formulai, kas notiks ar šo te visu konstrukciju. Un pieliekot lim šeit priekšā, jā, tātad T tiecas uz bezgalību, mēs arī iegūstam Fourier rindu. Tas ir, mēs iegūstam Fourier transformāciju. Ok, labi, šeit mums, diemžēl, izskatās, ka daudz vienkāršāk ir apstādināt. Tā, ok.
izdarīsim šitā. Parakstīsim. To es esmu noguris jau vienkārši stāstīt. Tātad šī te furierinda. Divpusējais spektrs. Šai gadījumā it kā šeit ir frekvenča ass, ja? Bet pēc būtības frekvence ir diskrēta. Ja? Tātad mēs faktiski šeit ir kaut kāda nulle, šeit ir frekvence pirmajai harmonikai, te ir frekvence otrajai harmonikai, un attiecīgi šeit ir amplitūda pirmajai harmonikai, šeit ir amplitūda līdzkomponentei, amplitūda pirmajai harmonikai, amplitūda otrajai, šeit amplitūda spektra gadījumā ir tieši tās pašas vērtības. Un šeit ir tieši tās pašas frekvences, tikai negatīvas. Un tātad tāda diskrēta pasaule. Ja? Tad pēc amplitūdas viņas nav diskrētas, viņas ir kontinuālas, bet pēc frekvences viņas ir diskrētas. Tā ir rinda no funkcijām, faktiski rinda no kompleksām eksponentu funkcijām. Un attiecīgi, ja mēs vēlamies tagad izrēķināt kādu no šiem te rindas locekļiem, mēs vienkārši meklējam skalāro reizinājumu, tātad starp mūsu periodisko signālu un attiecīgās frekvences komplekso eksponenti. Ja, un to frekvenci attiecīgi mēs te vienkārši rakstam, kā tātad N dalam uz T, te vēl ir J priekšā, protams. Nu, šeit vēl ir, protams, divi pi t, kas nodrošina to oscilāciju, ja, bet būtiskie svarīgi elementi šajā te formulā ir n dalīts uz t. Un, protams, mēs to vēl visu te integrējam, dabiski, ja, šeit ir vēl integrālis periodu, un arī it kā vidējojam pret šo te perioda platumu. Un attiecīgi šāds te skalārais reizinājums jums dos visus šos te, un faktiski jūs varat atrisināt šo te integrāli priekš visiem n, un iegūt universālu formulu, kaut kādu tur funkciju vienkārši no n, jā, faktiski vairāk tur nekas nav, jā, tajā formulā. Tur, kur tur būs tikai konstantes un n, nu varbūt tur būs j, tur vēl kaut kas, bet tur nebūs ne mazais t, ne lielais t, jo tas būs vienkārši amplitūda konkrētajiem rindas locekļiem. Un ja tagad mēs to T gribētu samazināt, ja, tātad, ja mēs tagad pasakam, ka šis te lielais T sāk tiekties uz bezgalību, ja, tātad, ja signāls ir neperiodisks, tad, kā es jau iepriekšējā slaidā teicu, mums parādās tāda izmaiņa, ka viss šitais te, tas jot, nu labi, ok, jot tur neietilpst visā tajā pasākumā, bet šis te n dalīts uz t reiz 2 pi, viņš pārvēršas par kontinuālu mainīgo.
omegu, ja? Jo šie faktiski bija tie omegas entie, ja? Diskrētās omegas. Un šīs diskrētās omegas pārvēršas par vienkārši nepārtrauktu skalu, ja? Kur pie jebkuras omegas vērtības jums ir kaut kāda vērtība. Un ja mēs šādu te pārveidojumu veicam, tad mēs iegūstam arī šo te Fourier transformācijas formulu. Ja? Un šeit viņa jums saka, kad šis te it kā varbūt mums tā kaut kā gudri tagad būtu jāuzraksta, kad kaut kāda tur funkcija, ja? Mēs vēl nezinām, kā, labi, okay, mēs izmantosim kaut kādu stulbu mainīgo, kaut kāda tur funkcija, frekvenču atkarīga, ja? Būtu vienāda ar viens dalīts uz kaut kādu ļoti lielu skaitli, jā. Ok, labi, šeit piemēram. Labi, pierakstīsim, jā, ka te ir tas te, kurš tagad tiecas mums uz bezgalību. Un integrāls no nulas līdz bezgalībai. Pareizāk sakot, nu jā, faktiski tā sanāk, ka te būtu S no T reiz E pakāpē mīnus J omega T dt. Un attiecīgi redziet, šeit mums parādās problēma, ka mums šeit iznāk baigi mazie lielumi, jā, šitais sanāk ļoti mazs. Jo šeit ir priekšā tas dalījums ar bezgalību priekšā, un tas mums padara nelaimīgus. Un lai to problēmu atrisinātu, eksistē ļoti elegants risinājums. Tiek ieviests jauns mainīgais. Un to jauno mainīgo sauc par spektrālo blīvumu. Un kas tas ir? Tas ir vienkārši interesanta lieta, ka mēs faktiski pasakam, ka spektrālais blīvums, mēs viņu nosaucam par S lielais, jā, no omegas ir attiecīgais koeficients. Jā. Pareizināts ar periodu. Tātad, ok. Te mums, protams, N būtu jāuzraksta, jā, jo spektrālo blīmu var atrast arī periodiskam signālam. Tur nav nekādu problēmu. Cita lieta, ka viņš var sasniegt bezgalīgas vērtības, jo šeit sanāks tā, ka šie te spektrālais blīvums sasniedz bezgalīgas vērtības tādēļ, ka šie te koeficienti
Nu, ok, labi. Jāpadomā īstenībā. Mums, ka man pašam nav skaidrs. Respektīvi, tiek ievies šitāds te mainīgais. Tas ir, ir jāsaprot. Ja? Tas ir viens no tādiem maldiem studentu, kad spektrālais blīvums it kā būtu kaut kas tāds signālam piemītošs. Tā nav. Tas ir vienkārši mākslīgi ieviests mainīgais, lai pārvarētu šī te problēmas ar, ar amplitūdu samazināšanos tajā Fourier transformācijā. Tiklīdz mēs ievošam to spektrālo blīvumu, tad šis dalījums ot šitajā te vietā vairs nav problēma. Kāpēc viņš nav problēma? Tāpēc, ka mēs it kā reizinam ar to T un tātad tas tas T noīsinās šeit. Un viņš vairs nesamazina mums šo te amplitūdu vērtības. Jā, tātad faktiski, redziet, ja mēs tagad ievietosim šo te formulu iekšā, jā, tātad varbūt mēs varam aiziet uz nākamos lapusi, jā, tātad mēs atceramies, ka spektrālais, ok, šeit mēs paņemsim melnu krāsu, tātad spektrālais blīvums ir viena otrā attiecīgais koeficients reiz periods. Un attiecīgi, ja mēs ievietojam šeit iekšā, ka tas ir periods reiz viens dalīts uz periods, un te bija tas integrāls no 0 līdz t, s no t reiz e pakāpē mīnus j, n dalīts uz t lielais 2πt dt. Tas bija tas. Nu, tas bija klasiskais šīs integrāļa. Tas Fourier rindas aprēķins. Bet redziet, šeit tie t lielie noīsinās. Un pēc būtības sanāk, ka mēs vairs neveicam, jo redziet, tā kā mēs risinājām tos Fourier rindas locekļus, mēs it kā veicām normalizāciju pret perioda garumu, tā lai nesanāktu, ka amplitūdas signāliem ar mazāku periodu, tā tie C iznāktu pretējā gadījumā lielāki, ja? Jo integrējot pa garāku gabalus, dabiski iegūsiet lielāku skaitli. Un tāpēc šī te normalizācija viens dalīts uz T mums novērsa šo problēmu, līdz ar to tie CN nebija atkarīgi no skaitliskā lieluma šim te periodam. Bet tā kā jums ir neperiodis signāls, šī problēma vairs nav, tāpēc, ka būtībā mēs integrējam, būtībā integrējam līdz bezgalība. Ja? Mēs ņemam no nulles un integrējam pa visu, pa visu laiku, līdz bezgalīgam laikam. Un tāpēc šī te normalizācija mums rada tieši problēmas, jo mums ir jādala ar bezgalību, un līdz ar to mēs iegūstam nulli ja, šeit. Un attiecīgi tiek it kā ieviests mākslīgais mainīgais spektrālais blīvums, kurš netiek normalizēts pret intervāla garumu. Un tad mēs iegūstam šo te smuko formulu, kas visur uz stūriem tiek rakstīta, jā, kas, kad S no omegas ir vienkārši integrālis no S no T reiz E pakāpē mīnus J omega T dt. Un viņš tiek integrēts arī pa negatīvo laiku, gan pa pozitīvo laiku, un šī ir tā galvenā formula, kuru ir jāsaprot šodien. Jā, tā ir tā saucamā Fourier transformācija, jā, kas ir principā kronis, un no kura tātad tas ir vissarežģītākais gadījums, kas apraksta visas iespējamos scenārijas, taiskaitā neperiodiskus signāls un tā tālāk. Un šeit ir būtiski saprast, ka tas tagad tas E šeit, jā, šis, ir divdimensionāla funkcija.
divdimensionāla kontinuāla funkcija, kas ir kontinuāla abos virzienos. Gan frekvences virzienā, gan laika virzienā. Līdz šim viņa bija kontinuāla tikai laika virzienā. Un frekvences virzienā viņa bija diskrēta, respektīvi mēs varējam iedomāties, ka eksistē it kā rinda no kompleksām eksponentiem, kuras izvietotas uz tikai konkrētām frekvencēm. Viņas laikā, protams, ir kontinuālas, bet pēc frekvences viņas ir diskrētas. Pārējot uz Fourier transformāciju, šī ir kontinuāla funkcija abos virzienos. Viņa ir nepārtraukta visos laika frekvences punktos. Ja? Un ja mēs viņu, jo tā ir pilnīgi konkrēta funkcija, ja ir divdimensionāli, jūs viņu varat mēģināt uz datoru uzzīmēt. Un jūs redzēsiet, ka tie ir tādi viļņi ejoši abos virzienos. Ja? Viļņveida svārstības, kas izplatās gan frekvences, gan laika virzienā. Un viņa ir absolūti simetriska, samainot omegu ar t, pilnīgi nekas neizmainās, jo šie, redziet, šie abi mainīgie šeit piedalās ar absolūti vienādu pienesumu. Viņi vienkārši savā starpā reizinās, un tāpēc šo te sauc par laika, it kā frekvences, to dualismu, kas šajā gadījumā ir daudz skaidrāk redzams nekā rindas gadījumā, kad, nu, būtībā šeit sanāk, ka laiks un frekvence ir absolūti vienāda spēka mainīgi. Ja? Jūs varat laiku saukt par frekvenci un frekvenci par laiku, un tā formula vienalga darbosies. Un no tā izriet, piemēram, ļoti daudzas matemātiskas operācijas, kuras ir ārpus šī te kursa, piemēram, daļveida Fourier transformācija un tā tālāk, kur var, teiksim, panākt visādas interesantas lietas. Bet mums ir jāsaprot to, ka šī ir divdimensionāla funkcija. Un attiecīgi reizinot mūsu signālu, kas šai gadījumā ir viendimensionāls, viņš ir tikai laika atkarīgs, viņš nav frekvences atkarīgs. Mēs iegūstam frekvences atkarīgu rezultātu. Sanāk, ka mēs ņemam it kā divdimensionālu funkciju un veicam skalāru reizinājumu pret kādu no dimensijām, it kā viņu saplacinam, un tas saplacinājuma rezultāts ir atrodas otrajā dimensijā. Un, jā, un te ir jāsaprot, ka tā ir tā saucamā matemātiskā, principā tas ir saistīts ar transformāciju, funkciju transformācijām kā tādām, jā, ka jums ir it kā divi apgabali, un ir kaut kāda matemātiska operācija, kas translē funkcijas no viena apgabala, ja, uz otru apgabalu, attiecīgi ar kaut kādu translācijas operatoru, pie tam šie te attēlojumi ir absolūti ekvivalenti. Tātad, un Fourier transformācijas gadījumā šo sauc par laika apgabalu, un šo sauc par frekvences apgabalu. Ja? Tātad šeit, šajā apgabalā, laiks neeksistē. Ja? Un tā ir pilnīgi ekvivalenta šīs te funkcijas reprezentācijā. Tātad šīs funkcijas, kuru mēs it kā savā prātā iedomājamies kā laika atkarīgu, mēs varam aprakstīt arī pilnīgi ārpus laika. Izmantojot Fourier transformāciju, attiecīgi translējot šo funkciju frekvences apgabalā, kur laiks neeksistē. Un gluži pretēji arī kaut ko, ko mēs aprakstam. Frekvences apgabalā var aprakstīt kaut kādā citā apgabalā, funkcionālā apgabalā. Šajā gadījumā visbiežāk ir izmantotais laika apgabals, un tad mums šeit stājas spēkā tā saucamā apgrieztā Fourier transformācija, kur mēs iegūstam signālu, tātad tas ir it kā šādā virzienā pārveidojums, ja, ko es tagad uzrakstīšu. Viņš ir ļoti, ļoti līdzīgs. Tāpēc ļoti viegli var atcerēties. Vienīgā atšķirība ir zīme pie E pakāpes. Jā, paskatīties. Absolūta simetrija.
šeit var redzēt visu matemātikas skaistumu, Fourier transformācijas. Ja, tātad, mūsu signāls apgabals šajā apgabalā tiek translēts atpakaļ uz laika apgabalu. Veicot vienkārši skalāro reizinājumu ar divdimensionālu funkciju, e pa k pa j omega t, saplacinot viņu šajā gadījumā frekvences virzienā, mēs iegūstam laika reprezentāciju. Ja? Un, protams, var eksistēs, jau teicu, daļveida definīcijas, kur es varu, ka signāli var definēt laika frekvences apgabalā, kur viņš atkarīgs gan no omegas, gan no t. Tas ir daļveida Fourier transformācijas, kas ir stingri ārpus šī kursa un stipri pat ārpus magistratūras kursa, bet tādas, tādus apgabalus var uzkonstruēt, ja, kas daļēji aptver šos te abus. Bet šeit mums ir jāsaprot vienkārši šī vienkāršā lieta. Ja, šīs ir divas, tā faktiski ir lineāra translācija ja, no viena apgabala uz otru, kur funkcija definēta vienā apgabalā, tiek translēta uz otru. Un matemātikā šī Fourier transformācija tiek izmantota ļoti plaši, un tam nav, viņa var būt pilnīgi nesaistīta ne ar kādu signālu, ne ar kaut kādu tur elektroniku, komunikāciju un tā tālāk. Tā ir standarta matemātiska operācija, translācijas operators, kurai kā kodols ir šī e pa k pa j omega t. Eksistē citi kodoli, citas transformācijas, bet mēs šajā kursā apskatāmies šo vienu. Ja? Un viņam ir ārkārtīgi milzīga nozīme, jo viņš ļauj aprakstīt neperiodiskas funkcijas. Šajā gadījumā S no T var būt jebkāda funkcija, arī neperiodiska. Šeit nav nekādu prasību vairs pret periodiskumu, jo šeit, redziet, šai formulā vairs nekāds periods neeksistē. Trūkums ir tas, ka mēs iegūstam abstraktu funkciju, kas ir atkarīga no frekvences, bet viņa apraksta tikai blīvumu un tātad kaut ko tādu, ko īsti mēs nevaram izmērīt. Un tās, jāpievērš uzmanību, ka S lielais tas ir blīvums. Ja? Tās nav amplitūdas. Tas ir tikai blīvums konkrētā frekvenču apgabalā. Ja? Tad, ja mēs uzzīmēsim, ja, tātad mēs varam, protams, vēl ir jāsaprot, ka visas šīs funkcijas arī ir kompleksas. Ja? Tas nav tik vienkārši, jo šis S no T, šis noteikti būs kompleks. Šeit pieļaujams, ka S no T ir kompleks, jo nekādu problēmu nerodas. Un attiecīgi, viņas var būt arī reāls. Ja? S no T var būt reāls, bet tad S lielais nomega būs visdrīzāk kompleks, izņemot tikai dažus speciālus gadījumus, kurus mēs apskatīsim. Ja? Varbūt jūs varat minēt. Ja, kādos gadījumos S no omegas būs reāls. Bet to mēs skatīsimies tieši nākamajā lekcijā. Bet visumā viņas visas ir kompleksas funkcijas. Un attiecīgi, ja mēs gribētu viņas zīmēt, tad mēs varam zīmēt tikai moduļus. Ja, piemēram, mēs varam uzzīmēt spektrālā blīvuma moduli. Tā būs kaut kāda tur funkcija. Mēs viņu kaut kā varam attēlot te. Un skaidri jāsaprot tas, ka tās nav amplitūdes. Ja? Tās tie ir blīvumi. Un ja mēs gribam dabūt, teiksim, piemēram, mums ir kaut kāds impulss, jā, ja? Neperiodiski, piemēram. Šī nav abstrakta kaut kāda viela, tā ir konkrēta lieta. Ja, piemēram, mums ir impulss, kas nav periodiski. Viņš ir vienkārši vienreiz bijis un nekad vairs neatkārtosies, piemēram. Viens ir noraidījis kaut kādu tādu impulsu. Ja. Viņam, piemēram, ir šāds spektrālais blīvums. Ja. To mēs varam atrast ar Fourier transformāciju. Dažreiz viņu raksta ar tādu F-burtu, ja. Šis ir absolūti reāls impuls, kurim ir absolūti reāla amplitūda. Šeit, piemēram, nezinu, 10 volti. Ir mīnus 10 volti.
Bet šeit uz as mums ir blīvums. Jā. Kas ir abstrakts? Jo viņš tiek mērīts voltos uz hercu. Bet pozitīvā ziņa ir tāda, ka ja mēs nointegrēsim, teiksim šitādu te gabaliņu no šīs te funkcijas, ja, un te, piemēram, būs, ok, labi, šeit būtībā, ja mēs rakstam omegu, tad korekti būtu rakstīt nevis hercus, bet radiānus sekundē, jā. Ja. Tad attiecīgi, ja mēs to iedomātos šeit kaut kādu frekvenci, jā, teicam, kaut kādu, teicam, V, teicam, omega L, jā, piemēram. Tad integrējot šo te spektrālo blīvumu, no nulles līdz šī te frekvencei. Mēs varam iegūt konkrētu spriegumu. Un šis spriegums mums teiks, cik voltus mēs izfiltrēsim. Ja mēs uztaisīsim filtru, kas filtrēs no nulles, līdz omega L. Bez zaudumiem, jā, teiksim, ar pastiprinājumu viens. Un tā ir tā pozitīvā ziņa, ka šis te spektrālais blīvums mums parādīs šo spriegumu. Protams, tas nav, teiksim, ja jūs tagad izfiltrēsiet, jā, jūs te nedabūsiet kaut kādu sinusoīdu, tāpēc, ka jūs filtrēsiet veselu frekvenču apgabalu, un jums būs jāveic apgrieztā Fourier transformācija no kaut kādas šādas te funkcijas. Labi, ok, filtram būtu jābūt divpusējiem stingri, ņemot pretējā gadījumā, tas būtu diezgan interesants filtrs. Un tad, ja jūs tagad izfiltrēsiet, mums būtu jārēķina apgrieztā Fourier transformācija no kaut kādas šitādas te funkcijas, kas, protams, būtu kaut kāda līdzstrāva, bet nedaudz pulsējoša. Un tas spriegums būtu vienkārši vidējā vērtība šajam te spriegumam. Ok, tātad mans mērķis bija radīt jums nojausmu par šī te spektrālā blīvuma jēga. Tad tas ir vienkārši, viņš pasaka apmēram, cik potenciāli spriegums ir pozicionēts, kā viņš ir izvietots pa frekvencēm un tā tālāk. Ja, lekciju slaidos jums te ir visādas formulas, jūs viņas varat apskatīties. Un šeit mums arī ir svarīgi, mums ir palicis nepārāk daudz laika, saprast saistību starp kompozīciju un Fourier transformāciju, jo tā ir, te ir milzīga saistība. Jo tiek teikts, ka Fourier transformācija ir kompozīcijas kodols. Jā, tā matemātiski mēdz teikt. Tas nozīmē faktiski to, ka kad šī te tātad ja mēs šajā laika apgabalā veiksim kompozīciju, jā, tātad, ja mēs paņemsim tagad laika apgabalu šeit un te iztaisīsim kompozīciju starp divām funkcijām, paņemsim violēto, piemēram, un zilo funkciju. Ok, nekas nesanāca. Ok, šeit ir kaut kāda cita zilā funkcija. Ja mēs tagad veiksim viņu kompozīciju,
Tad šajā te frekvenču apgabalā ja, frekvenču apgabalu mēs attēlosim, piemēram, ar zaļu krāsu. Tad šajā frekvenču apgabalā notiks reizināšana starp divām funkcijām. Respektīvi, nenotiks šo te funkciju sajaukšanās. Viņas vienkārši it kā vienā ar otru sareizināsies visos punktos. Un šāda te īpaša situācija rodas tikai tādēļ, ka šī te Fourier transformācija ir tā saucamais kodols šai te kompozīcija, un tas nozīmē, ka viņa it kā to sajaukšanos, kas rodas kompozīcijās, tiek it kā atšķetināta tādā veidā, ka funkcijas vairs nesajaucās, bet vienkārši sareizinās savā starpā. It kā to varētu uzskatīt, ka tās ir tāds īpašs pārveidojums, kas to nodrošina. Un svarīgi ir tas, ka kompozīcija ir tikai viena tāda operācija, kurai šis eksistē. Šī ir šī te Fourier transformācija komplekso eksponentu funkciju bāze. Jebkuras citas lineāras transformācijas nenoved pie šāda te rezultāta, kad funkciju kompozīcija vienā apgabalā izraisa reizināšanu otrā apgabalā. Jā, tātad kompozīcija pārvietojas par reizināšanu. Te, lekciju slaidos tas arī ir teikts. Jā, varbūt arī vēl tev uzrakstīšu vēlreiz, ir ļoti svarīgi. Tātad, ja jums ir kaut kāda funkcija viens, violētā funkcija, un eksistē funkcija divi, piemēram, zilā funkcija, kaut kāda vienalga kāda. Ja? Tātad, ja mēs tagad tīri matemātiski, tātad šis ir laika apgabals. Šis ir frekvenču apgabals. Starp viņiem tilts ir Fourier transformācija. Uz vienu pusi un uz otru pusi ir apgrieztā Fourier transformācija. Tad kompozīcija starp F1 un F2 translējās frekvenču apgabalā kā reizinājums starp šīm te funkcijām. Daļēji tas jums mums ir zināms, un arī ķēžu teorijā jūs jau to 100 reizes esat izmantojuši. Ja? Tātad jūs varat, piemēram, ja šis ir kaut kāds signāls, un šī, piemēram, ir impulsa reakcija ķēdē, ja? Tad jūs varbūt jau zinat no ķēžu teorijas, kad izejas, labi, tas ir ieejas signāls. Piemēram, jums ir kaut kāds filtrs, jā, kuram ir pārvades, kuram piemīt impulsa reakcija H no T. Šajā vietā datoriķiem man ļoti ilgi ir jāskaidro, kas ir H no T, bet jūs taču zinat, vai ne, par impulsa reakcijām. Jā. Tāpēc mēs visu paspēsim. Tātad es izejas vienkārši, ok, tas ir no T, protams, ka tas ir S ieejas no T, kompozīcija ar impulsa reakciju. Ja, šeit, protams, varbūt matemātiski būtu korekti uzrakstīt, ka tās ir Fourier transformācijas no šīm funkcijām, jo tās nav viņas pašas tās funkcijas, tās ir viņu jau attēlojumi tajā apgabalā. Attiecīgi,
ja mēs uz to skatāmies frekvenču apgabalā, tad šo te filtru mēs varam aprakstīt kā pārvades koeficientu. Dažreiz viņu apraksta ar K, bet šoreiz es viņam izmantošu H lielo, jo tas ir it kā atvasin, nu, it kā tas ir faktiski H no omegas, ja? Tas ir Fourier transformācija no H no T. Un te ir S lielais ieejas no omegas, un te ir S lielais izejas no omegas. Ja? Un attiecīgi šeit mēs varam uzrakstīt, un tas ir pat svarīgākais, kas ir jāsaprot, kad S lielais izejas no omegas būs šīs te S ieejas no omegas reizināts ar H no omegas. Ja? Te vairs nav kompozīcijas. Un faktiski tas ir viens no pamata uzdevumiem, kāpēc vispār mums ir tā, kur ir transformācija vajadzīga, jo mēs it kā mēs tiekam vaļā no kompozīcijas, kas ir ārkārtīgi nepatīkama operācija. Jums ir jāsāk taisīt kompozīcijas, tad tas ir tur lielas problēmas. Jo kompozīcija, ja jūs paskatīties formulas, tas nozīmē, ka katrs punkts šajā funkcijā tiek reizināts ar katru punktu no šīm šajā funkcijā. Diskrētā kompozīcija, piemēram, ir divu polinomu reizinājums, ja, kur katra pakāpe reizinās ar katru pakāpi. Ja jūs reizinājuši kādreiz esat divus polinomus, jūs zinat, ka jūs ņemat pirmo saskaitāmo reizināt ar visiem saskaitāmajiem otrajā, tad jūs ņemat otro saskaitāmo reizināt atkal ar visiem saskaitāmajiem otrā un tā tālāk. Tas nav nekas cits kā kompozīcijas starp diviem polinomiem. Ja? Un jeb kompozīcijas starp tiem saskaitāmajiem, ja? Un tas ir polinomu reizinājums. Un tas ietver n vismaz n kvadrātā reizinājums. Savā starpā jums ir jāreizina katrs ar katru. Ja katrs polinoms sastāv no n saskaitāmajiem, tad jums vajag vismaz n kvadrātā reizinājums plus n kvadrātā summas. Tā ir spaitā, ka šeit jums ir vajadzīgi tikai n reizinājumi. Ja, tas nozīmē, ka tas ir kvadrātiski mazāks darbību skaits. Problēma, protams, ir tāda, ka jums ir jāveic Fourier transformācijas. Bet tad, kad mēs mācīsimies par diskrēto Fourier transformāciju, varbūt tas būs aktuālāk, jo tur var arī parādīt, ja, piemēram, šīs te operācijas veic uz datora, šeit iznāk diezgan milzu ietaupījums, neskatoties uz to, ka jums ir jāveic šīs te visas pārveidojums. Šīs te kvadrātiskais kompozīcijas reizinājums ir daudz smagāks un prasa daudz vairāk operāciju, sevišķi pie liela punktu skaita signālos. Un, jā, un svarīgi ir tas, ka tieši tikai eksistē unikāls pāris. Tātad, ja jums ir kompozīcija vienā apgabalā, un ja jums ir Fourier transformācija ar komplekso eksponenti, tad jūs iegūstat reizinājumu tajā otrajā apgabalā. Ja, piemēram, būtu Fourier transformācija ar kaut kādu citu bāzes funkciju, piemēram, Walsha funkcijas jau eksistē citas bāzes arī, tad šī te kompozīcija nepārvērstos par reizinājumu. Tāpēc saka, ka Fourier transformācija ar kompleksējiem eksponentiem ir šīs te kompozīcijas kodols, jo faktiski kompozīcija ir tieši saistīta ar šo te komplekso eksponentu funkciju bāzes, un tās ir it kā divas radinieces, kā divas māsas, kuras nav sadalāmas savā starpā. Tāpēc arī ir ekskluzīva loma šīm te kompleksējiem eksponentiem visā tajā teorijā, jo neviena cita bāze šādu te pārveidojumu nerada. Jauki ir tas, protams, kad šeit ir ļoti daudz vietas priekš visādas matemātikas, un ja, piemēram, mēs izdomātu kaut ko citu, nekā kompozīciju, bet kaut kādu citu interesantāku procesu, tad varētu atrast arī citus pārveidojumus, kuri novēstu pie šādu te it kā reizinājumu rašanās. Un, no, to vēl dažreiz sauc arī par diagonalizāciju, ja, jo sanāk, ka šeit ir divas funkcijas,
Un, un to, ja tos iedomātos, ja šīs te iedomātos kā divus vektorus, ja, tad šai gadījumā notiek it kā matricu reizinājums, ja, kas nozīmē, kad jums ir it kā jūs paņemat tagad stabiņa vektoru, reizinat ar rindas vektoru. Ja? Tas nozīmē, ka jums ir jāreizina katrs ar katru, un tur sanāk n kvadrātā reizinājumi. Un cita lieta ir šīs te otras gadījums, kad jūs it kā paņemat un pārveidojat šos te abus par divām diagonāliem vektoriem, un viņus reizinot ir tikai sareizinātas diagonāls un vairāk nekur nekas nenotiek. Nu, labi, tas ir pārāk sarežģīties, jums nejaukšu galvu. Vienkārši tam ir tāds sakars ar to operāciju diagonalizāciju. Tā, kas mums vēl šeit palika? Tas interesants, ko mēs varētu pastāstīt lekcijā. Mums palika 15 minūtes. Ja, tas arī lekcijas laidos ir teikts, varbūt jā, ka te ir, ka šāda lieta eksistē, ka mums ir šīs te Fourier transformācijas pielietojums ir ārkārtīgi labs, jo mēs varam aprakstīt gan signālus kā funkcijas no omegas, gan arī ķēdes, jā, caur viņu impulsu reakcijām kā funkcijas no omegas. Un, un mēs, līdz šim, protams, mēs, teiksim, ja jums ir bijušas, nu, mēs jau tādas uzdevumus visādus ir rēķinājuši, jā, te mums, piemēram, ir kaut kāda RC ķēdīte, un te ir kaut kāds, piemēram, kaut kāds C0, te ir R0, jā, tad tad mēs varam atrast to pārvades koeficientu, jā, kā, kā viens dalīts uz J omega C0, dalīts uz R0 plus viens dalīts. Es nulles rakstu tādēļ, lai uzsvērtu, ka tie, ir, ka tie nav nekādi mainīgi. Teiksim, pie omegas es nerakstu nulli, un tas uzsver, ka tas ir mainīgais, un nullīte pie C un R nozīmē, ka tās ir konstantes, un šeit nav ka tie nav kaut kādi mainīgie, kuri mainās šeit. Ja mēs to visu vienkāršojam, ko mēs tur ieguvām, es jau īsti neatceros, bet laikam tas iznāk, ka tas ir, ja mēs visu pareizinām ar jotomega C0, tad mēs iegūstam šādu te, vai ne? Un, protams, ka mēs varam uzzīmēt, ja? Mēs varam uzzīmēt šādu te pārvades koeficientu. Paņemsim melno. Ja, mēs varam uzzīmēt un it kā, protams, ka tā ir kompleksa funkcija, mēs varam zīmēt tikai moduli. Ja, tas ir tas pats, kas H iepriekšējā piemērā. Šai gadījumā tas kaut kas šitāds izskatīsies, jā. Bet mēs arī varam rīkoties tā, ka mēs šeit ielaižam delta funkciju, jā, delta no t, tad izejā mēs dabojam h no t. Šai gadījumā tas apmēram izskatīsies kā šāds te kaut kas. Un tad, ja mēs veiksim Fourier transformāciju no šī te impulsa, tad mēs iegūsim tieši to pašu. Precīzi to pašu, ko mēs ieguvām patiešo rēķinot it kā no šīs te formulas. Dabiski, ka to h no t namaz nav tik viegli iegūt. Jā. Protams, ka šis risinājums daudz vienkāršāks. Bet
tīri tehniski, teiksim, ja jums ir kaut kāda skaitļošanas iekārta, kas var to darīt, tad šis risinājums analītiskais nemaz nav tik foršs, jo viņš ir tikai strādā, ka jums ir vienkārša ķēde. Savukārt šis strādās jums pie jebkādām ķēdēm. Pie jebkādām lineārām ķēdēm, protams, jāsaka, jo... Nu, ok, protams, ka šī Fourier transformācija strādā pret jebkuriem signāliem, bet ja šī ķēde ir nelineāra, tad ielaižot delta funkciju, tas, kas iznāk ārā, vairs nav nekāda impulsa reakcija. Viņa vairs neapraksta šo ķēdi viennozīmīgi. Diemžēl, jā, šī te teorija par kompozīciju un impulsa reakcijām attiecas tikai uz lineārām ķēdēm. Jo līdz ar to tas nedot vispārinājumu, teiksim, ja jums ķēde ir lineāra, tad jūs varat pēc tā H no T izreikināt reakciju uz jebkuru IS signālu, attiecīgi veicot kompozīciju starp šo te IS signālu un impulsa reakciju. Ja ķēde nav lineāra, tad šis vairs nav spēkā. Ja? Tātad šis, kad S izejas no T ir H no T kompozīcija ar S IS no T, ir tikai lineāras ķēdes gadījumā, jo tikai lineāras ķēdes gadījumā H no T ir patiešām impulsa reakcija šai ķēdē. Es nezinu, varbūt to jums stāstīja ķēdēs, un es varbūt to 10 reizes tagad neatkārtošu, bet tas ir, tam ir ļoti cieši sakars arī ar Fourier transformāciju. Varbūt pat cik mums ir vēl dažas minūtes, mēs varam apskatīties. Konkrētu piemēru. Tā, kur ir man zooms. Nu šeit ir. Trīs stūra neperiodisks impuls. Taisna stūra neperiodisks impuls. Zaļais, kaut kāds tāds sinusīdas gabals ar vēl kaut kādu netīrumu. Pirmajam spektrālais blīvums izskatās šādi. Sarkanajam zilajam spektrālais blīvums izskatīsies šādi. Zaļajam, pa cik tie ķiņķieziņi, būs visplatākais spektrs. Ja? Mēs izlaidīsim cauri filtram, kuram būs šāda amplitūdas frekvenču raksturlīkne. Tad visi signāli izejā būs apmēram vienādi. Kāpēc? Kāpēc izejā, filtra izejā visi būs apmēram vienādi? Šīs ir impulsa reakcijas. Pareizāk sakot, nevis impulsa reakcijas, bet vienkārši izejas signāli. Reakcijas uz šiem te trim dažādajiem izejas signāliem. Kāpēc viņi ir vienādi? Kurš man var pateikt? Ķēžu teorija. Nu, brālīši, jūs dodat. Ok. Skatāties, redziet filtrs. Laiš tikai tik tālu. Jā, redziet, tālāk viņam ir ļoti zemes pastiprinājums. Līdz ar to viņš izgriež faktiski no šī signāla tādu, no šī signāla šādu un no šī signāla tādu. Jā, šīs ir frekvences. Jāņem vērā, ka tā ir frekvence te, te un te. Un redziet, šīs te visas tās tie spektri, būtībā tie ir spektri, viņi visi ir vienādi, un ja mēs veiksim inverso Fourier transformāciju no tādām ļoti, ļoti līdzīgām funkcijām, dabiski, ka mēs iegūsim signālus ar ļoti līdzīgām formām.
Un redziet, tas signāls ir krietni platāks nekā jūsu oriģināli izdīs signāli, tāpēc, ka šis ir izteikti zemo frekvenču filtrs, kas ir ārkārtīgi inerts, un līdz ar to viņš ļoti lēni reaģē uz signāla izmaiņām, līdz ar to mēs to varam. Un pateicoties Fourier transformācijai, mēs to varam ļoti, ļoti jauki ilustrēt. Lekcijas slaidos pašās beigās vēl man ir tāds viens slaids, kur es nesen pieliku, un par to praktiski nekas nav teicis ne grāmatā, nekur ir tāda lieta, kā Dirichlē kodols. Kas viņā ir foršs? Tātad tas Dirichlē kodols ir faktiski tāda matemātiska definīcija, ar D viņu varam apzīmēt, kura sastāv sevi limitētu skaitu komplekso eksponenšu. Ja, N mazais komplekso eksponenšu. Pie tam simetriskus. Un tās viss var pārvērst arī par kosīnusu kaudzīti vai arī par sīnus kaudzīti. Un ja mēs apskatāmies uz... It kā šo te x asi, ja, šeit ir x, tad šis ir, teiksim, zilais ir no, ir pirmais saskaitāmais tajā grupā, zaļais ir otrais, sarkanais ir trešais un tas visaugstākais, jo pēc šaurākais, tas ir šis te pats pēdējais. Un ja mēs tagad veicam kompozīciju ar šo te funkciju, tad viņa uzvedās ekvivalenti zemo frekvenču filtram būtībā, ja, kad viņa nofiltrē no jūsu signāla N harmonikas. Ja? Protams, ja signāls nav periodisks, tas viss nav tik forši, bet šai ziņā šeit var redzēt, ka eksistē reāls pielietojums kompozīcija. Ja? Tātad kompozīcija starp mūsu kodolu un jebkādu principā periodisku funkciju, ja, jo redziet, redziet, viņi ir definēti pret pi, ja, tas nozīmē, kad mūsu signāla periods ir 2pi, tieši tā f periods. Tad šī te kompozīcija ar šo te kodolu izraisīs to, ka mēs it kā nofiltrēsim n harmonikas no tā signāla. Un ja mēs, jūs jau esat pildījuši otro laboratorijas darbu, tātad, principā, jūs tur sintezējāt, ja jūs izmantojat N harmonikas, lai sintezēt, tad arī kompozīcija ar šo kodolu novestu pie tā, ka visas augstākās harmonikas tiktu atmestas un atstātos tikai N mazais harmonikas tajā signālā. Un tas ir tikai tādēļ, ka eksistē šitāds te interesants kodols, kuras, starp citu, ja mēs uzzīmēsim pārvades raksturlīkni, tad viņa sastāvēs vienkārši, viņa būs absolūti taisnstūraina, ja, un viņa sastāvēs no N vienkārši pastiprinājumiem uz konkrētām frekvencēm, kas atbilst N harmonikām caurlaides joslā. Nu, respektīvi, te būtu viens līdz uz T lielais, un viņš ietu līdz N mazais dalīts uz T lielais, un pēc tam būtu 0. Nu tā, principā tas arī ir viss, ko es gribēju pastāstīt. Tātad viss svarīgākais priekš no šīs lekcijas ir tas, ka Fourier transformācija ir super universāla formula, kas tiek super plaši izmantota matemātikā, lai pārietu no viena apgabala uz otru. Mūsu tieši komunikāciju, nozarē
elektronikā šī pārēja bieži vien ir pārēja starp laika apgabalu un frekvenču apgabalu, tāpēc, ka tas mums ļauj aprakstīt ķēdes un signālus gan laika apgabalā, gan frekvenču apgabalā, un šie pieraksti, šie apraksti šiem te signāliem un ķēdēm ir absolūti ekvivalenti, un ļauj risināt ļoti sarežģītus uzdevumus. Daudzi uzdevumi, kurus nevar tikt atrisināti laika apgabalā, var tikt atrisināti frekvenču apgabalā. Un Fourier transformācijums palīdz pēc tam pāriet no frekvenču apgabalu uz laika apgabalu, un atšķirībā no Fourier rindas šie signāli var būt neperiodiski. Ja? Un līdz ar to pielietojums ir daudz, daudz plašāks. Bet kā lekcijas sākumā es jau teicu, tas viss balstās uz parasto Fourier rindu, un tas ir Fourier rindas it kā vispārinājums. Pie tam beigās šī te formula, ko mēs iegūstam, nav nemaz tik sarežģīta. Viņa ir vienkāršāka nekā jebkuras rindas formula, un ja mēs tagad apskatīsimies, jā, tur, varbūt vēlreiz uz pašām beigām, bet tā nemaz nevar izdarīt. Jā, redziet, ļoti vienkāršas formulas. Ok, priekš jums tas liekas, ko es te tagad stāstu, kaut kādu briesmoni uzrakstīs un saka, ir vienkārši, bet pat tā ir ļoti vienkārša formula. Šeit nav nekā nav signāls, reizinās reiz divdimensionāla epakāpējuma. Un šie te integrāli var tikt atrisināti. Te nav nekas briesmīgs. Viņi ir risināmi. Jo, ja jūs risinat pēc DT, omega ir konstanti. Viņš nepiedalās aprēķinos. Ja es risinat pēc D omegas, tad T ir konstanta, un viņš nepiedalās aprēķinos. Jā, es aizmirsu pa 2π, kad es rakstīju jums apgriezto Fourier transformāciju. Tas saistīts ar to, ka šeit ir omega. Un lai tiktu vaļā no šīs problēmas, ir jāatlāk 2π. Ja būtu pēc DF, tad tur nebūtu. Tā, jautājumi. Principā es jūtu, ka baigais klusums, tas mani drusku biedē. Nu, tātad es ievietošu šo te lekcijas ierakstu arī YouTube. Būs arī links uz pagājušā semestra ierakstiem. Skatāties, domājiet. Ja? Nākamreiz mēs parisināsim kādus uzdevumus, bet šodien jums ir labos pēc 20 minūtēm. Labi, tad visu labu jums, lai veicās. Paldies, visu labu. Paldies, visu labu.